Osvalds Dvērsāneks, man bija skolotājs Latvijas Mākslas akadēmijas Latgales filiālē, kad es mācījos glezniecības nodeļā. Tad viņš man pasniedza gleznošanu, bet vairāk kā skolotājs viņš man bija un ir plenēros, kas notiek Latgalē, Latgales pilsētās, un kad mēs kopā ar viņu gleznojam, tad tā mācīšanās notiek netiešā veidā, caur vērošanu, kā Osvalds ķer mirkli, tver mirkli, lai gleznotu, kā viņš organizē savu gleznu un kādu viņš pasaka to vēstījumu. Un te viņa darbiņā arī var redzēt viņa attieksmi tieši pret šo brīdi, un tieši tā ir tā skola, no kuras es mācos. Pabeidzot akadēmiju, maģistrantūru, Osvalds paaicināja uz plenērim, jaicināja kūpā gleznot, varam mocīties, skatīties, kā izgleznoja. Pēc manis sokumā likos stingris, tāds mosruņīgs, bet bīži uzdeva tādu jautājumu, vai tev tas darbs patīk? Es tādu domāju, nu, visu laiku secēja patīk. Vēlāk tik soku saprast to jāgu. Zini, ja pašam tas darbs patīk, tad arī skatītojiem patīk. Man Osvalds Dvērsānieks asociējas ar ozolu. Ar ozolu, kuram ir drošas, stabilas saknes Latgales zemē, un kuram visapkārt ir daudz, jo daudz zīļu. Tie ir visi nākošās un aiznākošās paaudzes mākslinieki, kuru izaugsmē viņš ir ieguldījis savu darbu, savu laiku, savu sirdi. Tā amplitūda tajā darbošanās jēgā ir plašumā, bet tā nozīmība ir vertikālē. Ja? Tas nozīmē, tas ir tas baltais baznīcas storms, kur ir Osvalda ideāli, un tas ir arī tas dziļums, kādā viņš iet savā amatā, kādā viņš iet izglītībā, un kādā gal galā viņš ir piedevis jēgu tik daudzām lietām. Latgalē, bez kurām šodien grūti iedomāties Rēzekni, Latgali un Latviju kopumā. Osvalds vienmēr ir domājis par to, lai ir paliekušas vietības gromatas par Latgales mokslu. Latgales glezniecība, Francisks Vārslavāns, Vitālijs Kalvāns. Un šos gromatas paliks nokotnis cilvēkiem. Tos stosta par mūsu vecmeistarim, par Latgales mokslu vispār. Daudzi mūsu pilsētas vīsi pazēst izcilu kūka arhitektūras pieminekļi, tagadējo mokslas nomu, kur ir izlikta arī Latgales kultūrviesturis muzeja glezniecības ekspozīcija. Šis mokslas noms ir atjaunots otkol, to visu procesu vadot Osvaldam Dvērsānēkam. Pēdējais, ko Osvalds ir paveicis kopā ar dūmu bīdrim, ir piemēram Agliunis sakrālajā dorzā uzstodēties pieminekļis karaļam Mindaugam un karaļīņai Mortai. Tāpat tie visi sabiedriskie procesi, kas bija atmūdas laikā, moras pieminekļa atjaunošana, tas viss nav noticis bez Osvalda līdzdalības. Mokslas akadēmijas filiāle, kā ir spēcīga mākslinieka kūpa Latgalē, kā ir varana apskaužama mākslas vidusskola, mākslinieku noms, centrs, muzeja, aktivitātes, vēl un vēl. Pie visiem darbiem jau mēs deviņi amatiem, un tas man tā es neļi pats filma, bet pori visam toks, laikam man arī līdzās filmai, bija Latgalis mūras augšana celšanā. Jo tu turēji savās rūkās, savā sirdī, ar savu grību enerģiju, spāku, brīvu laiku, visu atdevē. Un augšanu sēle, pagūdu, un atkarībā visai Latvijai. Redziet, ja man kāds ībraucījais, šo tu redzies Rēzeknē, nagaidot, prasītu, bet kas tas lūdzu tās Osvalds Dvērsānieks jums ir? Esam atbildētā pret jautājumu. Nu, jūs tur trasu un pieminekli redzējāt? Jā. Nu, Nikodem Rantsāna pieminekli, redzēja. Kardināl Vaivoda pieminekli, redzējot? Jā, jā, jā. Nu, redz, draugs, teikt. Osvalds Dvērsānieks ir tas pats, tikai vēl dzīves. Lai slavajam, lūksim dīveņam veselību, ilgus godus un darbu. Par mūža īguļdējumu latgalīšu kultūras attīstībā. Osvalds Dvērsānieks.